Actually, būs jau grāmatzīmes. Es esmu sākus zīmēt no 1960. gada. Tad, kad profesors Ugas Kulme izskaidroja, kas tas tāds ir un ko to var darīt. Pateicoties viņam, man ir cieņa ne tikai pret grāmatzīmēm, bet arī pret tautas mākslu, kas būtībā taču ir profesionālās mākslas pamats. Nu, ja izdodas ātri atrast āķīti, kur pieturēties, tad jau ātri var izdomāt, ko zīmēt. Bet kādreiz iznāk diezgan staigāt pa bibliotekām un meklēt kaut ko, lai tiešām, nu, kaut ko atbilstošu, lai kaut kādā veidā raksturotu šo adresātu. Nu, kaut kam ir jābūt, lai visas grāmatzīmes nebūtu vienādas. Nu, ir jau teikšana tā, ja galīgi neko nezinu, tad ir viens variants zīmē monogramma. Tas labākais variants ir, un viss vieglāk ir zīmē tiešām, ja pazīst cilvēku. Bet nevienmēr tā gadās. Piemēram, tikko es zīmēju grāmatu, pasūtīju man grāmatzīmu Austrim Grāsim, Tamašūnam. Es viņus redzējusi neesmu, bet jāzīmē. Ja man ir, sacīsim, grāmatzīme 2500 cilvēkiem, nu piemēram, tad es uzskatu, ka es esmu varējis pateikt, izrādīt 2500 cilvēkiem cieņu, pateicību un paldies. Vai tas ir maz? Tas nav maz. Tas, ka šie cilvēki, teiksim, var būt lepni ar to, ka viņi, teiksim, viņiem ir grāmatzīme, ka viņi var savas grāmatas mākslinieciski noformēt, jo grāmatzīme skaitās arī grāmatas noformējums. Lūdus vāka iekšpusē. Es ieliemēju savu grāmatzīmi, tādējādi man nevajag parakstīties, ka šī grāmata pieder man. Un sarakstos man pēdējā grāmatzīme numurēta ar 3000 11. numuru. Tā, nu, ko es varu pateikt, piemēram, pašreiz pati jaunāk. Viena no jaunākajiem grāmatzīmēm ir šī te. Tātad pilsētas bibliotekas vadītāja Renāta Lenša veido projektu. Turpina jau, vai sapratu, ka janvārī viņa būs gatava. Tātad Lucija Ķuzānei jaunākā grāmata, kura sauksies Sens tik sens, bija tas laiks. Un kāds Merkulovs atrod manu vārdu, tātad par šito grāmatzīmi un sameklē mani Latvijā un tagad lūdzu, lai iztaisa arī viņam aizsūta to grāmatzīmi un uztaisa vēl grāmatzīmes pa godu Ļermontovam. Kāpēc? Tāpēc, ka šis cilvēks, piemēram, 40 gadus krāj grāmatzīmes Ļermontovam pa visu pasauli kaut vai cik ir bijušas. Un 2014. gadā Ļermontovam būs 200 gadu un viņš izdos kārtējo milzīgo izdevumu tikai ar grāmatzīmēm šim dzirdniekam. Nu, vai nav patīkami, ja tur būs arī mana grāmatzīme.